Latviešu kino kļuvis bagātāks ar vēl vienu vēsturisku un tautiskuma pārpilnu darbu. Jāņa Streiča jaunāko spēlfilmu Rudolfa mantojums. Arī scenārijs pēc Rudolfa Blaumaņa darbu motīviem, bet daudz patvaļīgāks, pieder režisora spalvai. Filma vienlaikus tiks demonstrēta Latvijā, Ņujorkā un Vašingtonā. Brīdi pirms pirmizrādes ar filmas veidotājiem tikās Māja Migla. Pirmā filmēšanas diena pirms 3 gadiem saglabājusies panorāmas arhīvā. Režisoram viens zināms, no kuras vietas scenārijā sākt filmēt pirmos kadrus. Ir jūlija vidus, saula karsē, spriedze pieaug un visiem liels atvieglojums, kad epizode ir nofilmēta. Ne režisors, ne aktieri tobrīd vēl nezin, ka filmas uzņemšana ilgs 3 gadus un pa šo laiku viņi nedrīkstēs novecot. Režisors šovakar nebeidz vien sasveicināties ar kino ļaudīm, radiem un draugiem. Pirmizrāde filmas veidotājiem ir svarīgākais brīdis, tomēr pašiem visgrūtāk prognozēt, kas no visu uzfilmētā iznācis. Nu, tagad ir apmēram tā kā uz pirmo randiņu, ka iet. Tā sajūta ir tāda apmēram. Nekad jā, nebija kopā izdevies strādāt, kad nu, priekš mans tas bija liels jauns atklājums, jo viņš strādā pilnīgi citā stilā. Ļoti radoši, un viņš arī operatoram atver tādu ļoti lielu iespēju izdomāt, kā, ko un kā darīt. Un kaut arī latviešu nācija sadalīti trijās Krievijas guberņās, tautā briesa spēku un apņemšanās būt saimniekiem pašiem savā zemē. Evalds Valters. Tautas frontes atklāšanas kongresā teica, mūsu pašiem kungiem būtu, mūsu pašiem arājiem. Filma ir par to laiku, kad mēs bijām garīgi veseli spēka pilni, kad bijām mantā bagāti. Tikai žņauds kaut kādu tur mūža nosacījumu, bet tā bija skaista dzīve, var skaisti turpināties, ja ne prāta musināšana ar kariem un revolūcijām, kas atmet Latviju atpakaļ, bet riziet akali savu valsts, atklāsim Eiropā, un vajag atskatīties un spēt spēku no pirmavotiem. Iepriekšējās Streiča filmās jau bija visāds tāds labs nianses, bet es domāju, ka šī filma būs vēl kolosālāk, jo šeit viņš pats arī glezno. Un katrs kadrs, es domāju, būs arī kā glezna, kā mākslas darbs, kā himna, kā simfonija Latvijai. Mūžniekiem tas dikti nepatīk. Un baroniem vai, kur vēl liela teikšana? Filma Rudolfa mantojums izmaksājas 1,4 miljonus latu, no kuriem puses sedz Nacionālais kinocentrs. Māja Migla, Valters Blums, Latvijas televīzija. Labrīt, Kruskā!